Dejotāja Viola Brāmova šobrīd ir ļoti aizņemta un jāteic, ka viņa absolūti nebaidas no tā, ka sabiedrībā iziet bez vīra un ka pēc tam varētu rakstīt, ka it kā kaut kas ir noticis. Nē, viņiem viss ir sarunāts. Viola Brāmova, uz pasākumu, kur dreskords ir baltā, piemēram, es ievēroju, tu esi melnā. Sēras, kāpēc? Nav sēras, darbs, strādāju. Visu nedēļu dzīvoju studijā, jo mums ir studijā tāda, tā kā, var teikt, nometne, ne nometne bērniem, bet treniņi notiek no rīta līdz vakaram, un tāpēc mums vajag nakšņot studijā. Visas drēbes man ir mājās, un tas vienīgais, ko es atradu, es vienīgi vakar iegādājos jaunas kurpes. Vismaz kaut kas tāds, netika melns, jā, tieši tāpēc. Zināt, tam mierīgi varēja nākt treniņu tērpā, es domāju. Zini, man arī tāds ir mājās. Kā tu vispār jūties pēdējā laikā šajā vasarā, kad laiks ir, ne šis, ne tās? Godīgi sakot, pagaidām man tas laiks īpaši neuztrauc. Es pat pateikšu tā, paldies Dievam, ka viņš tāds nav īpaši foršs, jo es tiešām vēl joprojām strādāju. Visu laiku esmu zālē un trenēju mazos un lielos, tāpēc es ļoti ceru, kad man pirmdien jau sākas tāds maziņš atvaļinājums. Es ļoti ceru, ka sāksies saulains laiks un es varēšu atpūsties beidzot. Un līdz kurām tad tev ir atpūta? Mums ir atpūta līdz 20. augustam, bet pa starpa mums ir ļoti, ļoti vēl daudz kāzu dejas, kāzu valši, kas nāk pie mums mācīties, un tāpēc mēs tā bišķiņ pastrādāsim, bet arī vairāk atpūtīsimies. Tad citu tu visu laiku runā, mēs, kur tad ir viņš? Tu esi saprotu apģērbies melnā, joks stulbs, bet tomēr. Tu par man vīru runā, jā? Jā, par viņu, par viņu. Viņš ir studijā ar bērniem, viņš tagad bišķi atpūšās. Viņš ļoti gribēja šeit atnākt, bet viņš saprata, ka viņš nevar. Un tāpēc esmu viena kopā ar māsīti šoreiz, lai nebūtu visam vienai. Bet viņš, piemēram, to tešām tā laižas pasākumiem vienu, viņš nav greizsirdīgs, ka te tomēr arī stalti brieži staigā. Šis ir, godīgi sakot, laikam šogad otrais pasākums, kur es esmu viena bez vīra, jā. Viņš man prasīja, cikos būšu, es teicu, pēc 11. varbūt, viņš saka, tu man skaties. Bet ar citu, piemēram, ja ir otrādi, ja viņš iet uz pasākumu un tu neji, tu mājās tā mierīgi var aiziet gulēt, nedomājot par to, ko viņš tur dara? A viņš bez manīm nekad nekur neiet. Mēs ejam vienmēr tikai kopā. Tas ir tāpēc, ka tu tā saki, ka tā ir jābūt? Nē, vienkārši laikam kaut kā tā bija sanācis. Nekad no viņa puses nebija tā, oi, Viola, zini, vai es aiziešu kaut kur tur viens pats, vai es pateiktu, ai, es negribu to eit. Kaut kā tā nebija sanācis. Zikā, manuprāt, ir baigi riskāni staigāt pa vienam, jo tad tu saproti, ka pavisam drīz būs virsraksts, kad tu! Zini, man tāds virsraksts jau ir bijis kaut kad kādreiz, jā, 4 gadus atpakaļ, kad es apmeklēju vienu pasākumu ar savu brāli, jā, bez vīra, lai ir. Kas vēl šajā vasarā? Kādi vēl plāni? Pieņemsim, sestdien es braucu kaut kur tālu prom uz Kuldīgu, kura vienai lielai firmai es mācīšu dejot. Viņiem tur tā kā tāda sporta diena un kaut kas tam līdzīgs. Jā, būs laikam interesants pasākums un es bišķiņ atpūtīšos no bērniem. Tad mēs, protams, plānojam aiziet kādu dienu vai dienu uz Jauno Vilni. Obligāti. Es domāju, pārējo laiku mēs vienkārši atpūtīsimies vai nu mājās, vai nu Jūrmalā. Lai jums labi pūšās un tiekamies nākamajā pasākumā, kur būs tikpat koši sarkanais paklājs. Un tu būsi, cerams, nomainījusi apģērbu. Lai gan melns tev ļoti labi izskatās, starp citu. Īpaši dekoltie daļi. Paldies.